Jau pagājušajā gadā vairākas valsts iestādes Latvijā drošības apsvērumu dēļ aizliedza saviem darbiniekiem lietotni TikTok lejuplādēt darba viedierīcēs. To, ka to vispār vajadzētu bloķēt Latvijas teritorijā, uzskata Artūrs Babuškins, kurš iesniedz iniciatīvu parakstu vākšanai platformā manabalss.lv. Tāpēc, ka daudz krievo propagandu, tā ir skats bērni, skats pieaugušie, jauno cilvēki, skata tāda platforma. Un Krievija izplatīja dezinformāciju, stiprināt kiberdrošību Latvijā teritorijā, kad noblakāt nelikumīgu izteikumu, daudz ļauno informāciju. Par to, vai TikTok Latvijā būtu nepieciešams bloķēt, iedzīvotāji viedokļi gan atšķiras. Daļa uzskata, ka platformas saturs atstāja negatīvas sekas uz jaunāko paaudzi. Tomēr visbiežāk cilvēki apgalvo, ka ieteicams ierobežot saturu, bet nepilnībā bloķēt TikTok. Es negribētu, lai viņu aizliedz pavisam, bet kaut kādus tur ierobežojums un tā var būt. Jā. Es nesaskatu neko sliktu par TikToku, bet nu... Laikam vajag neatbalstīt to aizliekšanu. Domāju, ka nevajag. Kāds jau priekš sevim pats izlēmas gan jau. Platformas algoritms, līdzīgi kā citu sociālo mediju platformu algoritmi, parāda to, ko lietotājs visbiežāk skatās. Tā rezultātā cilvēki, kur visbiežāk patērē nedrošu saturu, arī turmāk var redzēt līdzīga veida video. Iedzīvotāji atzīst, ka TikTok patērē ne tikai izklaidēji, bet arī pamācošam saturam. Jā, katram ir savas rekomendācijas, ne plus mīnus, un tā kā, nu, ja tu nemeklē neko vai neskaties īsti, tev arī nerāda neko. Kā arī tu vari tā kā piespiest, ka tevi tas neinteresē. Es domāju, atradīs vienmēr alternatīvu kāds YouTube video, jūtos īsos, Instagramā tos reels. Nu, es domāju, protams, tas varbūt labi ietekmēt arī... Ja, nu, tā kā jaunatni mazākos kaut kādus, bet es domāju, vienmēr atradīs alternatīvu kaut ko darīt, kas kaitē cilvēkam arī. Possibly, Jā, tam varētu būt negatīvas sekas. Tur droši vien ir daudz sliktas, kā arī labas informācijas. Daudz arī ir slikti ietekmi, tā ir tiešām taisnība. Tā kā varbūt, ka jā un nē. Informācijas tehnoloģija drošības incidentu novēršanas institūcijā CERT.lv apgalvo, ka kiberuzbrukumi var notikt no dažādiem kanāliem, un tas nebūtu korekti bloķēt tikai vienu lietotni. Latvijā tā arī nav ierasta prakse. Līdz ar to nu, mums nav tādas jau sagatavotas aparatūras, kurā mēs varētu ieslēgt tās vai citas vietnes vai lietotnes bloķēšanu, un līdz ar to pakalpojumu sniedzējiem, kam šāds pienākums varētu būt tikt uzlikts, ja, nu, būs jāievieš tehniski ja, līdzekļi, ar ko to darīt. Ja, tā bloķēšana iespējami vairākos veidos, bet mums nav. IT drošības eksperts uzskata, ka daudz svarīgāk būtu mācīt cilvēkus, mācīt kritisko domāšanu un izvērtēt redzēto. Tas varētu palīdzēt novērst dezinformācijas ietekmi. Lai iniciatīvu par TikTok bloķēšanu Latvijā iesniegtu izskatīšanai Saeimā, nepieciešams savākt vismaz 10 000 parakstus. Šobrīd ir savākti jau vairāk nekā 1 000 parakstu. Santa Bogdana, Raivo Sarelainens, RE TV.